Sākoties jaunajam mācību gadam, Daugavpils skolēniem tiks nodrošināta bezmaksas braukšana pilsētas sabiedriskajā transportā, taču tam nepieciešams noformēt jaunu braukšanas karti 2026. un 2027. mācību gadam. SIA Daugavpils satiksmē jau ir sākusi pieņemt dokumentus no skolām, kā arī no skolēniem, kuri ir deklarēti Daugavpilī, bet mācās ārpus pilsētas. Tāpat kā iepriekšējos gados, skolēnu braukšanas karte nodrošina tiesības bez maksas izmantot gan tramvajos, gan pilsētas autobusus. Saskaņā ar Daugavpils valsts pilsētas domes noteikumiem 100% braukšanas maksas atvieglojums pienākas skolēniem, kuru deklarētā dzīvesvieta atrodas Daugavpilī. Lai saņemtu braukšanas karti, skolēniem jāvēršas savas skolas administrācijā. Ja bērna deklarētā dzīvesvieta ir Daugavpilī, bet viņš mācās ārpus pilsētas, skolēna braukšanas karti var noformēt SIA Daugavpils satiksme birojā 18. novembra ielā 183. Braukšanas kartes noformēšana nepieciešams iesniegums, kā arī viena fotogrāfija 3x4 cm izmērā, aktuāla izziņa par deklarēto dzīvesvietu un izziņa no izglītības iestādes, kas apliecina, ka skolēns tajā mācās. Skolēna braukšanas karte ir derīga visa mācību gada laikā. Turklāt jau vairākus gadus skolēni arī vasaras brīvlaikā var bez maksas izmantot pilsētas sabiedrisko transportu, uzrādot derīgu braukšanas karti. SIA Daugavpils satiksmē atgādina, ja līdz 1. septembrim skolēns vēl nebūs saņēmis jauno braukšanas karti, viņš varēs izmantot iepriekšējā mācību gada karti, taču tikai līdz 4. septembrim ieskaitot. Tas ļaus saglabāt tiesības uz bezmaksas braukšanu arī pirmajās jaunā mācību gada dienās. Papildus informāciju par braukšanas kartes noformēšanas kārtību var saņemt izglītības iestādes administrācijā vai sazinoties ar SIA Daugavpils satiksme pa e-pastu info@dsatiksme.lv.